Tā, nu tad ir pienācis laiks zvanīt uz ekonomikas ministriju. Un kārtot Latvijas energo jautājumu un visus pārējos. Tiesību jautājumus ekonomiskajā sfērā. 6701310000. Atslēgsim datus. Labdien! Labdien! Vai ekonomikas ministrija? Jā, nu, to es jūs likti dzirdu. Es jūs to labi dzirdu. Tagad labi ir, jā. Jā, es vēlējos runāt ar kādu cilvēku, kas var atbildēt par Latviju energo. Labi, ar tu mirkli, ja paskatīšos. Jo Latviju energo taču ir ekonomikas ministrijas. Kā viņa sauc? Olga Bogdanova. Olga Bogdanova. Jā, nu mums ir 1-1-3. Sākums tā kā... 1-1-3, jā? Jā. Un pirmie kādi bija? Nu tā kā man, 6-7-0-13. 6-7-0-13, 1-1-3. Jā, bet pierakstīt lūdzu rokādu numuru, es neesmu atskatīties, vai viņa nav atjūtējumā. Jā. 0-8-7 ir pēdējais. 0-8-7. Un kā šo cilvēku sauc? Sintīs Trauti. Sintīs Trautiņa. Jā, tur ir mājasapā, tur ir visi kontakti, šos bija daudz ir tādī. Nu jā, nu bet tur viņi pa daudz ir, nevar saprast, kurš te būs Latvija energo. Jā, jā, labi, vai vēl? Sakiet lūdzu, kāds bija darba uzdevums Olgai Bogdanovai? Departamenta direktora. Departamenta direktora. Kura departamenta? Enerģijas tirgus. Enerģijas tirgus. Ļoti jauki, liels paldies jums. Jā, vai vēl? Vislabi. Tā, tūlīt mēs uzvanīsim Olgai Bogdanovai. Enerģijas tirgus departaments. Iedomājieties, kā tas ir nosaukts. Jo tirgošanās jau ir pašā tajā visā būtībā jau ielikta. Nevis enerģijas resursu piegāde valsts iedzīvotājiem, bet gan tirgošanās ar enerģijas resursiem, tātad uzvārīšanās, tātad peļņa izredzētajiem. Un Olga Bogdanova, šī enerģijas tirgus departamenta direktore, nav neatbild. Droši vien atpūšās no grūtā darba, lai varētu visu peļņu izredzētajiem piegādāt. Tā. Tagad piezvanīsim Sintijai Strautiņai, redzēsim, kā ar viņu ir. Lielī laiks.
Tāpēc, ka viņas košas. Dikti ražanas šogad. Patīk viņām te. Veselas deviņas. Veselas deviņas. Deviņas. Lillīs. Un arī Sintija ir kaut kur citur un neatbild. Un būs jāmeklē vēl kādu. Jā, nu, es nevarēju sasniegt nevienu, ne otru, jā, droši vien, kad... Olgas sekretāri? Jā, iedodiet man... Viens, seši, seti. Un e-pastu visiem uzrakstīt. Un tad drīzāk viņi atbildēt, jo viņi ir tādi, viņiem ir tāds nepārtrauktās sapulces. Nu, protams, jā. Iekšā ārā. Ja. Arī viens, nu, ja viņš tagad nevar runāt, man jāatgriezīt. Nu, jā, jā, viņi arī nabadziņa kā vāveris ritenī. Varbūt uzrakstīt Raimonds punktu Aleksejenko, viņš ir drīzāk jums palīdzēt. Jo viņš ne, zināms, ka nav atvaļinājumā, jā. Jums ar tur nav ātrie sakari, ja? Jums nemaz nav optiskais internets, ja? Ir, bet no tā mājas lapīnīca un iekšējā ir tālēnāk, lai kaut kas nē. Un vai jūs, kā tur arī ir ar Olgu Bogdānovu? Jā, iedodiet man piģēnu, Kārli. Kas to zina? Ko tad? Viss. 1-3-3. Nu, ļoti jauki. Liels paldies jums un visu gaišu. Nu, tad zvanam Kārlim. Labdien! Labdien! Šeit jūs traucē Dita Rietuma. Vai jūs aizvietojat šobrīd enerģētikas tirgus direktori, ja? Olgu Bogdānovu? Ja? Ļoti patīkami. Lieta ir tāda, kad es jums zvanu kā Latviešu biedrības valdes locekli arī. Un mums te ir situācija, ka mums Latvenergo draud ceturtdien atslēgt elektrību. Un, cik es saprotu, tas ir valsts uzņēmums Latvenergo, ja? Ir, jā. 100%. Kapitāla daļa turētāja, jā, ekonomikas ministrija. Jā. Un tāpēc mēs gribējām ar jums sazināties un noskaidrot, kā tas var būt, ka mums latviešu biedrībām, pamatiedzīvotājiem, tād var būt draudi izteikti. Tur jau jums
apstādē tikādas līgums saistības un apakšā un līgums tiem konkrētums e-pastā jāuzrakstā problēma, kā tā ir radusies. Un ne jau komersants jau nedraudēs jums tāpat vien. Tur ir noteikti kāds saistīts, kas izriet no civila likuma vai no kāda cita normatīva akta. Nu jā. Un, nu, jebkurā gadījumā mēs te esam analizējuši visu šo situāciju, ka jau miljonus no tādiem komersantu draudiem ir izbēguši no valsts, ja? Un gribējām palīdzēt jums ekonomikas ministrijai ar šo genocidālo likumdošanu tik galā, jo jums jau arī noteikti negribās, lai no šajienas aizbrauc iedzīvotāji. Un, tas, ka mēs neesam interesēti. Un... Varbūt tās, kad tad es jums nosūtīšu e-pastiņu, ja? Jā. Un jūs tagad nebūsiet atvaļinājumā, ja? Nē. Nu, ļoti jauki. Jo mums te ir veselas komisijas ar speciālistiem, un ir arī izstrādāts plāns, kā varētu šo darba veidu pārvērst uz demogrāfiju stimulējošu darba veidu. Kas atbilst satversmes otram pantam. Plāni jūs arī varbūt varat mums atsūtīt, jo izklāsies, ka tas ir plašāks jautājums, ne tikai elektrā enerģija šobrīd. Plotams, jā. Situācijas plāns un izspērējies, kur arī toreiz ekonomikas ministrija tā kā izspērējies ar citām ministrijām, tas arī tā kā ir. Ļoti jauki, jā, tur ir vesels kompass uz visām 14 būtiskajām nozerēm. Un īstenībā tās visas ir pamatiedzīvotāju tiesības, kurām vajadzētu būt viņiem pienāks no valsts bez maksas īstenībā. Bet nu, tas ir tāds nu, viens variants, kā attīstīt to lietu, kur mēs varētu diskutēt un varbūt tās projektu mērogā ieviest. Jā, tas nozīmē, tur jāstāst, jā, cik jūs tas plāns ir plašs, tur jau ne tikai es viens, bet mums atsevi vēl daži citi departamenti, gan uzņēmē darbību, gan tautsainiecības attīstības departaments, un tad ir jāstāst, varbūt var to visu izrunāt. Ļoti jauki, brīnišķīgi. Tā, vārds sakot, bet nu jā, nu mums aktuālākais ir, lai mums ceturtdien neatslēgtu to enerģiju. Jo tad mēs jau sāksim justies kā ar uzbrukumu situācijā, ka tad jau vairs nevarēs... Bet tā varbūt jūs noformējat divus e-pastus, tā mums būs vienkāršāk, kā viens saistībā to Latnergo un to jūsu problēmu, tad mēs varam piepasīt jau tālākam notocis nodošu kādam ekspertam, tad jautājums piepasīt ar Latnergo, tā informācija, kā tas tās varies, lai mēs to izdarītu, mums vajag kādu konkrētāku informāciju, jā, un nosaukumu subjekts viņus ar nu kaut kādu. Protams, jā, jā. Un tad otrs e-pasts arī ir saistībā to jau. To visi jūs plāna reemigrācija. Brīnišķīgi, jā. Ieregistrēsim kopējā sistēmā, tie noteikti nu, no vairākiem departamentiem, ne tikai vēlēs enerģijas un tirgus. Ļoti jauki. Pēc cik jauka saruna, Kārli. Jūs man pilnīgi... nu, centīsimies, ne? Tā neko nevar solīt, bet protams jau, ka mēs ieinteresētāju šeit visu jā, tātik, un Nu, tieši tā. Un kā nekā... Nevienam jau nav vajadzīgi arī tādi radikāli mēri, kā Anglija veica, ja? Mēs jau arī visu to varam izdarīt arī Eiropas Savienības mērogos. Nē, ja tikai sāk beidzot īstenot pamatiedzīvotā intereses, vai ne? Nē. Labi, liels paldies un lai jums skaista nedēļa uz saziņu. Viss labu. Jā, labu. Viss ir iespējams. Lai top. Deviņas lilijas.